Latvija katru gadu aizņemās vismaz 2 miljardus eiro. Latvijas ārējais parāds ir sasniedzis jau 21 miljardu eiro. Lai apkalpotu šo parādu, katru gadu nodokļu maksātāji maksā vairāk par 500 miljardu eiro. Nākamgad valsts maksās 630 miljonus eiro, lai apkalpotu šo ārējo parādu. Latvijai ir pienācis laiks pelnīt, mums ir nepieciešams piesaistīt naudu no ārzemēm, mums ir nepieciešams investīcijas, mums jābeidz aizņemties, laiks pelnīt. Un šodien es esmu kopā ar Jānu Zaržecki, manu draugu, kuru es pazīstu jau ļoti sen. Jānis ir cilvēks, kurš ir bijis politikā un tagad nolēmis atgriezties politikā. Jānis ir cilvēks, kurš ir kā ārsts sniedzis pakalpojumus ne tikai vietējiem cilvēkiem, bet arī ārzemniekiem. Pie viņa brauc klienti gan no Šveices, gan no Lielbritānijas, gan no Skandināvijas. Tikai tāpēc, ka viņa pakalpojumi ir ļoti augstā kvalitātē. Es uzskatu, ka jāattīsta gan izglītības turisms, gan medicīnas turisms, un es domāju, ka mums ir svarīgi, lai šāds bizness attīstās pēc iespējas veiksmīgāk. Jāne, kāpēc tu atgriezies politikā, kāpēc tu esi nolēmis to darīt, un vai tiešām mēs varētu kļūt par medicīnas centru šajā Ziemeļa Eiropā, vai tiešām uz Latviju varētu braukt pacienti no dažādām Eiropas valstīm? Es biju nolēmis ļoti cieši neiet politikā, jo mans sirdslieta ir ķirurģija, medicīna. Es tomēr vairāk gribētu strādāt kā ārsts, bet situācija paliek smaga. Un valsts iet tādā lejupējošā spirālē uz defaultu. Tas nozīmē, ka tie principi, pēc kuri man liekas pareizi, ir izgājuši ārpus jebkādas kontrolas. Jo es varu kontrolēt, vai es aizņemos naudu vai ne. To jau man vecāmām teica, ka nevajag tērēt svešu naudu, vajag tērēt savu naudu, ko tu esi nopelnījis. Bet tas, kas tagad notiek, es naudu neaizņemos, bet manā vietā politiķi to dara biezā slānī. Un taisa visādas jaunas projekts, būvē Rail Baltica un Air Baltica, un visu laiku meklēju naudu, un es tik redzu, kā iebāžu vēl dziļāk. Tanī brīdī, kad valdība saka, ka meklēs naudu, es jūtu, kā ieslīd roku manā kabatā, ja, un arvien dziļāk. Un tas ved Latviju atpakaļ tur, kur mēs esam bijusi pirms vairākiem tūkstošiem gadu, jo tās jau ir klaušas, kas būs jāatstrādā maniem bērniem un mazbērniem. Un mazbērni man sauc pa veci, tad vecim kaut kas ir jādara, lai mazbērnu dzīve nepaiet klaušās, atdodot šos te nesamērīgi lielos kredītus. Cik Latvijā ir tāda ārsti, kas varētu piesaistīt ārvalstu klientus, un vai tiešām mēs varētu kļūt par šo medicīnas centru Ziemeļa Eiropā? Latvijā es esmu no vienas puses ķirurgs, un man varbūt tas panākumi ir tāpēc, ka es esmu arī uzņēmējs. Bet mums ir ļoti daudz izcili ārsti, kas ir ar ļoti augstu pieredzi un kuri būtu spējīgi sniegt visaugstākajā līmenī pakalpojumus. Viss, kas ir vajadzīgs pareizs menedžments, lai Rīga kļūtu par magnētu un nostiprinātu šo te reputāciju. Ja visi zina, kad vajadzīgs medicīnas pakalpojums, Rīga varētu būt magnēts, uz kurien cilvēki zina, kad doties. Tas kā Londonā, ja zina, kad vajag labu ārstu, tur ir Harley Street, lai Rīga būtu viena Harley Street priekš ārzemju pacientiem, jo tas ir ar lielu pievienoto vērtību tiešām pienesums Latvijas ekonomikai, nezāļējot kokus, netērējot dabas resursus, bet tēlējot mūsu ārstu intelektu. Es domāju, Jāni, tu esi tas cilvēks, kas ar darbu ir pierādījis, ka Latvijā ir labākie ārsti, ka pacienti tevi atzīst, ārzemju pacienti lido speciāli, lai maksātu tev naudu par taviem pakalpojumiem, bet viņi vienlaicīgi arī maksā nodokļus Latvijas valstī, jo katrs pacients, kas ir atgriezies pie tevis vēlreiz uz kādu operāciju, viņš samaksā nodokļus mūsu valsts kasē, un no tā iegūst gan pensionāri, gan arī visi pārējie iedzīvotāji. Es domāju, ka ir pienācis brīdis skaidri pateikt, ka Latvijai jāsāk pelnīt, un Jānis Zaržeckis ir tas cilvēks, kuram es uzticos, un man ir liels prieks, ka tu esi nolēmis atgriezties politikā, ka tu esi pievienojies manai komandai. Mūsu komandas galvenais princips ir Latvija pirmajā vietā, mums jāpaceļ Rīga, jāpaceļ Latvija. Tā kā es domāju, ka šodien ir tas brīdis balsot par profesionāļiem, un Jānis Zaržeckis ir profesionāls. Tā kā balsojiet par Latviju pirmajā vietā, balsojiet par Jāni Zaržecki, balsojiet par šīm pārmaiņām, lai mēs būtu tiešām bagāta un attīstīta valsts, un lai Rīga kļūtu par vienu no bagātākām pilsētām Ziemeļa Eiropā.